No pagalma labiekārtošana ir iespējams piesaistīt vēl. Ir arī atbalsta programma, kas nu, mazākiem remontdarbiem, bet tur nebūs līdzfinansējuma. Nu, tāda granta veidā. Ja. Bet līdz ar to, ja ir mērķis liels darbs padarīt un vēl pie tam apvienojoties vairākām mājām, ir ļoti daudz pašvaldības, kuras arī palīdz ar šīm programmām atbalsta. Un, ja ir nepieciešams, tad tas pats Altums ir gatavs dot arī mazākus kredītus. Un bieži vien ir pat kombinētais variants. Ir šie energoefektivitātes pasākumi, kuriem tiek atbalsts ar struktūrfondu naudu. Otrs kredīts tiek veikts pasākumi, kuri nav energoefektivitātes, līdz ar to abi kredīti nu, praktiski tiek izsniegti vienlaicīgi no Altuma puses. Tā kā iespējas ir ļoti dažādas. Galvenais ir saprast, ko mēs vēlamies un realizācijas ceļu. Es domāju, jebkurš pārvaldnieks var pateikt un tālāk jau projektu vadītājiem realizēt. Tā kā. Mums kādreiz ir viens pārvaldnieks, kurš var pateikt. Es saprotu, ka tu vēlējies ko teikt. Jā, nu, Rīgas pašvaldībai ir atbalsta programmas pagalmu labiekārtošanai. Ja, ka var sakārtot gan ceļus, gan stāvvietas, gan varbūt labiekārtojam elementu, kā bērnu laukumu vai apzaļumošanu. Ja, to viss ir iespējams darīt. Un ir ļoti interesanti tendence, ko mēs novērojam. Mums arī nāk pieteikumi no mājām, kas vēlētos šajā atbalsta programmā startēt. Un tur līdz pat pusi no izmaksām sēdz. Bet kas ir interesanti, tad šajā programmā startē tikai renovēto māju iedzīvotāji. Un tas ļoti labi parāda tās prioritātes. Tā ka viņi jau ir kaut ko iemācījušies. Jā, viņi ir savu māju jau saveduši kārtībā iepriekšējās programmās, jā, saveduši kārtībā māju, un viņi jau grib vēl labāk, nu tad savedam kārtībā teritoriju, vai ne? Tā kā tas ir tāds, un tas vedina domāt par to, ka varbūt ir vērts kombinēt šos instrumentus un kopā likt tad māju. Bet var no paša sākuma uzreiz? No paša sākuma, jā, ka mājām, kas iet uz renovāciju, tad vēl ir šis papildus burkāns uzreiz, jā, kā atbalsts arī teritorijas labiekārtošanai. Un tas varbūt pat palīdzētu mums tās mājas vairāk pārliecināt par renovāciju mājas, jo tad arī teritorija nākt komplektā. Jā, tad kaimiņš ierauga, ka otram pēkšņi ir asfalts. Un renovēto māju un asfalts. Jā. Tieši tā. Un vēl nesals ziemā, vēl mazāk maksā. Jā. Vispār izklausās tā, kā mēs mēģinātu kādā apmānīt un kaut ko nepateikt līdz galam. Bet vēl par šo te pagalmu renovāciju. Ja mēs sapratām, ka mēs dabonam māja ir atbalsts 40%, kā ir ar pagalmiem? Līdz 50% no attiecināmām izmaksām ir maksimālās summas ierobežojums. Protams, nav bezizmēra. Jā, tas viss ir noteikti pašvaldības, teiksim, budžeta iespēju kontekstā jāskatās. Jā. Bet šobrīd naudas nepietrūkst. Es teiktu, pieprasījumam, mēs strādājam pie tā, lai pieprasījums būtu lielāks. Tā kā sāks pietrūkt nauda budžetā, tā būs patīkama problēma, ko risināt. Šobrīd problēma, ko risinām, ir kā apgūt jau piešķirto naudu.